Re, viss ēters ir te! Rīgas Austrumu slimnīcā ieviesti pašapkalpošanās termināļi. Ar to palīdzību iespējams gan reģistrēties un saņemt numuriņu rindā pie speciālista, gan arī samaksāt. Turpina Madara Līcīte. Pirmie pašapkalpošanās termināļi uzstādīti Latvijas onkoloģijas centra klientu apkalpošanas centrā. Tajā ikdienā ir liela pacientu plūsma un īpaši svarīgi nodrošināt gan raitu apkalpošanu, gan arī epidemioloģisko drošību un nepieļaut drusmēšanos vai rindu veidošanu. Klienta apkalpošanas centrā vienmēr noteikti būs cilvēciskais faktors, vienmēr paliks cilvēki, vienmēr būs cilvēki, kuri gribēs kontaktēties ar cilvēkiem. Mēs divus gadus uz to gājām, jo zem tā slēpjās visas datu apmaiņas ar informācijas sistēmām, ar ārstu biroju, kas mums ir informācijas dati no apdrošināšanas kompānijām, rindu vadība, viss tas kopums. Tādi pat termināļi šodien tiks uzstādīti arī stacionāru Gaiļzeres klientu apkalpošanas centrā. Jaunievestais pakalpojums būtiski ietaupīs klientu laiku un ērtāku nokļūšanu pie ārsta. Process ir ļoti vienkāršs. Spiežam, lai sāktu. Noskanējam ID karti vai pasi. Stens pats atpazīst visu. Viņš jau uzreiz saprot, kur ir mans pieraksts un uz ko es esmu pierakstījies. Parādās jau man viss ārsts, pie kā man jāiet, vizītes laiks, datums, kabinets, kurā man ir jābūt un uz kādu pakalpojumu es esmu pierakstījies un cenu. Ja man ir apdrošināšana, es varu izvēlēties apdrošināšanu, pārbaudam vēlreiz visu informāciju, veicam apmaksu un pāriet uz terminālu, kurā pieliekot karti, samaksājam un izprintējās ārā rindas kartas numurs, čeks un viss. Tas ir tieši tik vienkārši. Pašapkalpošanās termināļu displejā pēc veiksmīgas reģistrācijas būs attēnots, kā nokļūt līdz ārsta kabinetam. Jauno pašapkalpošanās termināļu funkcionālās iespējas nākotnē tiks paplašinātas. Sāpīgākais ir nosūtījumi, ko diemžēl vēl vienu daļu izdod papīra formātā. Un, ja elektroniski visā valstī būtu nosūtījumi cilvēkiem, tad jau dati visi redzam, mums ir vieglāk gan klientam, gan... Bet nu, šis posms ir tāds, kurš mums vēl jāattīst. Plānots, ka līdz šā gada beigām pašapkalpošanās termināļi tiks uzstādīti visos Gaiļzeres klientu apkalpošanas centros. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.